Šodien es jums pastāstīšu par ļoti jauku vienu noderīgu lietu. Tā ir ķeme suņiem un kaķiem – furminators. Tā nav parasta ķeme, tā ir ķeme ar ļoti smalkiem zariņiem, kas palīdz izcemēt no dzīvnieka ārā pavilnu un arī akotu. Dzīvnieks pats no tā nevar atbrīvoties. Ja mēs to neizcemēsim ārā, tad atmirusī spalva sapīsies ar jau esošo spalvu, kas ir ādā iekšā, un veidosies tie saucamie savēlumi. Jūs teiksiet, kāpēc nevarētu izcemēt kaķīti ar parasto cilvēku ķēmi? Tikai tāpēc, ka parastās cilvēku ķēmes nav paredzētas dzīvnieku ķēmēšanai, un furminatoram ir speciāli izveidoti izliekumi, speciāli attālumi, gan īsai spalvai, gan garai spalvai, un tie attālumi ir atkarīgi no spalvas garuma un dziļums ķēmītes sariem, kurš palīdzēs efektīgāk to visu izdarīt, izķemēt, lai dabūtu visu atmirušo spalvu no dzīvnieka ārā. Šis konkrētais modelīts ir izjaucams. Mēs ņemam galviņu, ņemam rokturi un savienojam kopā attiecīgajā caurumā un nospiežam līdz klikšķim. Nu lūk, jūs redzat, cik daudz iznāca šajās burtiski 5 minūtēs ārā atmirušās pavilnes. Un ja mēs to visu neizķemētu, tas būtu dzīvniekā iekšā palicis un veidotos kunkuļi. Vai nu šī visa spalva atrastos jums mājās uz dīvāna vai uz spļodeniem. Bet, ja jūs paši negribat nodarboties ar šādu veidu kaķa savešanu kārtībā, tad jūs laikam gaidīti dinozoo frizētavā ar jebkādām šķirnēm un jebkādas sarežģītības pakāpēm.